par Āgenskalnu kalnu mācītāju Malčāno un vecu cenēju nospējuši no manas baznīcas. Es tev ļaušu. Nē, nesaku, ka tu gribi man viņu dāvināt, jo es nevaru tik smanas lietas. Redziet, agrāk bībeles bija lielākas. Ja? Es dažreiz saku, ka šī bībele ir apmēram tāda, ka ja tu gribi kādu cilvēku pārliecināt, un viņš nepārliecinās, tad daži sitieni pa galvu šo cilvēku pārliecinās vairāk, nekā jūs runātie vārdi. Ja?